so big. That thing, oh hi. Pastelo, pipelo. Nu es saku man BeamNG no frizoja. Neišu man liekas tu liet nokrašos. Un man tas pēc? Paga. Ja man nokrašoja BeamNG's. Man notrespondīja. Man arī nokašoja SPs. Nē, no vai. Kā tā atgadījos? Eit, no vai, brāds. Jā, man atvien fucking ies. Robert, visu laiku spēlējam nekrašo, brā. Miķels ieiet nokrašos. Miķel, kas tev pa neveiksim, ka mums abiem Matīs krešo? Jā, vai ne? O, nenokrešoju, let's go. Man būtu paliču. Huh? Yeah, man. Nē, man arī tagad ir man... ...ciekšā. Aļo, Ivar. Jūs nevarēsiet redzēt mani maši. Ivar, nē, tīst. Man mašīnai pilnīgi viss salīt. Var izdarīt tas mēls bumbuls. Es jau tevī vēl varu ietriekties, tas jau neko nemāju. Man nekas nenotiks. Jā. Nē, ja es ietriekšos notiks. Tev ekrānā vienkārši tā rādīsies. Ja tāds rādīsies, mums nekas nenotiks. Jā, es uzspārnoju pidžinu un es biju nerādu. Kā tas sakars? Блин. Дель там мне нос да фпс. Do flip. Про нотик. Wait the fuck up. Dobro, viens sāc mašīnai bija uz malas, otrs bija kaut kur lejā. Paga, kādu mašīnu paņēma? Es nezinu. Kāpēc tu task mani? Oh.
Kur tu esi? Laik rādīšu melns. Nu, brāk, kur jūs esat? You stupid! They're not! What's 9 plus 10? 21! You stupid! Es got those bridges spilling. Spār, nu šitā mašīna. Brā! Miķels mani ietriecās. Mani Miķel, tā nekas nenotik. No. Es ties man aizmugur nav. Brā! Tīs! Es to pāri! Es gribēju sev lidināt augšā. Bet kas man notiek? Viņi atšies. Hahahaha.